jūsu darbu un mīlestību, ko esat parādījuši viņa vārdā ar to, ka esat kalpojuši svētajiem un vēl kalpojat. Tātad, un vēl kalpojat. Saprotiet, cik ir svarīgi mums Kristus miesā rūpēties vienam par otru. Mēs nevaram būt tādi egoistiski vērsti uz sevi, uz savu vajadzību, uz savām vajadzībām, uz savu namu. Protams, mums ir jārūpējas par savu namu. Dieva vārds arī māca. Bet Dieva vārds mūs aicina, lai mēs kalpojam cits citam. Un man patīk šie vārdi, kur mēs lasījām 10. pantā, un vēl kalpojat. Jūs to turpinat darīt. Un man ir prieks, ka mēs to turpinām darīt. Man ir prieks, ja tu to turpini darīt. Tieši tāpat Ebrejiem 13.16. Uz priekšu 13.16. Te rakstīts, neaizmirstiet labu darīt un dāvanas dot, jo tādi upuri Dievam labi patīk. Amen? Dievam tādi upuri patīk. Neaizmirstiet labu darīt. Un Titam 3.14. Titam 3.14. Diezgan daudz raksturies, tāpēc arī jāšķirst visu laiku. Jums patīk šķirstīt Bībeli? Patīk? Nepatīk, jā? 3.14. Šeit rakstīts, mūsu ļaudīm jāmācās redzēt jums jau priekšā. Kā jums jāšķirst Bībeli, jūs redzat visu priekšā. Mūsu ļaudīm jāmācās ar labiem darbiem palīdzēt, kur vajadzības spiež, lai tie nebūtu neauglīgi. Kā jau sacīju, Dievs mums katram ir devis uzdevumu, katram ir devis kalpošanu. Ja? Iespējams, tu kalpo tīri praktiski kādam. Ja? Iespējams, tu kalpo ar lūkšanu. Kāds kalpo ar gara dāvanām. Un gara dāvanas ir ļoti, ļoti svarīgas draudzē. Ļoti svarīgas draudzē, gara dāvanas. Ja? Un iespējams, Dievs tev aicinājis kalpot ar finansēm. Iespējams, Dievs tev aicinājis vienkārši kaut kāds tāds, nu, tīri tāds, kā jūs sacīju, lietas darīt, ko cilvēki nemaz neredz. Un cilvēkiem patīk, ka viņus slavē, ka viņus, kā teikt, pagodina, ka viņus, kā teikt, viņus parāda cilvēku priekšā. Bet ir tādas kalpošanas, kuras ir neredzamas. Un mums jābūt uzticīgiem Dievam tajā sfērā, kur viņš ir mūs nolicis. Un tad Dievs viņš arī paaugsta, viņš arī ved tālāk, dziļāk viņš ved. Mums nav jāskatās uz to, vai cilvēki redz mani, vai viņš, vai viņi neredz mani. Kā jau sacīju par lūkšanu, jo īpaši par lūkšanu. Es tā reizē domāju, nu lūkšanu, nu es mājās lūdzu, neviens jau neko jau neredz, neviens jau nezin, ka kaut kas notiek ar mani, mani, ja manā kalpošanā, bet tam nav nozīmes. Redziet, ja tu paliec uzticīgs šajās, šajā, tas ir pamats patiešībā, tas ir pamats, tad Dievs viņš svētīs tavu kalpošanu. Un tā būs auglīga kalpošana. Un cilvēki redzēs tiešām, ka tu pavadi laiku ar Dievu, ka tev tas ir svarīgi, ka tev tas ir svarīgi. Un kā jau lasīju, Dieva vārds mūs mudina un aicina ne tikai raudzīties uz savām vajadzībām, bet arī uz citu vajadzībām. Šodien kaut kā, mēs pat liek, man liekas, kaut kur Jēkaba vēstulē rakstīts ir, mēs varētu arī atvērt vaļā, jūs noteikti zinat to vietu, redziet, Jēkaba otrā nodaļa, 14. pants sākās. Ko tas palīdz mani brāļi, ja kāds teica, ka tam esam ticība, bet nav darbu? Vai ticība viņu arī izglābt? Ja brālis vai māsa ir kaili un tiem trūks dienišķās barības, bet kāds no jums viņam teiktu, ejiet ar mieru, sildīties, baudiet barību, bet nedotu viņiem to, kas miesai vajadzīgs. Ko tas palīdz? Tāpat arī ar ticību, ja tai nav darbu, tā ir pati par sevi nedzīva. Nu, tā ir realitāte, ja mēs redzam, ka es varu palīdzēt viņam. Ka es varu viņam palīdzēt, ja? Protams, ir dažādas situācijas, ja? Ja mums nav iespēja, mēs meklējam, mēs risinām, mēs palīdzam. Mēs esam viena ģimene. Neaizmirsīsim to. Mēs tā reizē nav, jā, tā ir draudz, tā ir mana draudz, tur ir mana brāļa mās. Neaizmirsīsim, ka mēs esam ģimene. Ja? Mēs esam ģimene, un mums ir jāgādā vienam par otru. Trešais punkts, kalpojiet, kalpojot
nesot evaņģēliju vēsti neticīgajiem. Kalpojot, nesot evaņģēliju vēsti neticīgajiem. Un tiem, kas nav atdzimuši no augšības. Nu, un šī ir tā sfēra, kuriem, nu, kuru ne visiem gribas arī, nu, piepildīt savā ticības dzīvē. Bet mēs atvērsim vaļā, kā ļoti pazīstam rakstuvietu, un šī rakstuvieta ir no Marka evaņģēlija 16. nodaļas un 15. panta. Ja? Un viņš tiem sacīja, ejiet pa visu pasauli un pasludinot evaņģēliju visai radībai, kas tic un top kristīts, tas taps svēts, bet tas, kas netic, tas taps pazudināts. Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdz tālāk es nelasīšu. Mūsu kristiešu svarīgākais uzdevums ir pasludināt evaņģēliju, neaizmirsīsim par to. Mēs varam lūgt Dievu, mēs varam slavēt, mēs varam darīt jebko Dievu draudzē. Bet ja mēs neejam pasludināt evaņģēliju, tad, kad Dievs mums noliek cilvēkus mūsu dzīvē, konkrētus cilvēkus noliek manā dzīvē, un ja mēs klusējam un neapliecinām to, ka esmu kristietis, kas esmu Dievu bērns, kad tev ir jāatgriež no grēkiem, kad tev ir jāatgriež no saviem grēkiem, tu ir jāmaina savu dzīvi, un ja mēs klusējam, tad mēs vienkārši, tas ir mans Jēzus, un es viņu nevienam citam nedošu. Un tieši tāpat, tas ir mans, un es nevienam nedošu viņu. Es neiešu stāstīt, jo man viņš ir ļoti dārgs, es viņu turēšu pie sevis. Nē, mēs nevaram dzīvot ar tādu attieksmi, mums jādod viņš arī tālāk. Man bija tā, es gribu, kā teikt, es lūdzu reizēm Dievam, lai Dievs man dod atkal tādu tecību, kad es tiku atgriezos, man gribējās iet visiem. Visiem, viņi teik, man bija viena alga. Ko teiks, kā teiks, un es arī dabūju arī papīri. Visādi, jā. Ne jau fiziski, bet nu visādi bija, jā. Bet es runāju, es teicu, man bija viena alga, ko viņi domā, ko viņi nedomā, jā. Un viņi domā, ka esam ķerts un traks, un man šīpers aizgājis, kā saka šodien pasaulē, jā. Un es turpinātu to darīt. Un ir ļoti svarīgi mums palikt uzticīgam, jo Jēzus, viņš sacīja, ja ir pa visu pasauli, mums var nav jāiet pa visu pasauli, mums ir ciemats, varbūt, tu dzīvo savā ciematā, tu dzīvo savā kaut kādā apkaimē, tu var dzīvo savā pilsētā, kādā vietā, kur Dievs tevi nolicis. Tev nav jāskrien tagad uz Latvijas otru galu, ja vien tevi tas kungs aicina, tev nav jāskrien tagad uz Āfriku vai vēl kaut kur, tu esi par liecību, par gaisu tur, kur tu atrodies. Un mums ir jākalpo ar to, tas ir mūsu uzdevums, tas ir mans uzdevums. Tātad, un Dievs viņš ir apsolījis, ja mēs iesim un to darīsim, ko viņš darīs? Viņš apstiprinās savu vārdu, ar ko? Ar līdzjošām zīmēm un brīnumiem. Ar līdzjošām zīmēm un brīnumiem. Un kristieši saka, bet nekas nav, nekas nenotiek. Tāpēc, ka tu neej un nedari to, tu netici. Bet Dievs mums ir devis spēku no augšienas, lai mēs ietu un to darītu. Negaida vēl kaut ko, ka kaut kas vēl kaut kas nāks. Tad, kad mēs iesim, Dievs arī darīs. Tad, kad mēs runāsim, Dievs arī atvērs mūsu muti, un viņš runās ar mums. Un viņš saka, šīs zīmes ticīgiemies līdz, manā vārdā tie ļaunas garus izīs, jaunām mēlēm runās, tie rokām pacelš čūskas, un kad tie dzers nāvīgas zāles, tad tās tiem nekaitēs. Neveseliem viņa rokas uzliks, un tie kļūs veseli. Un šeit rakstīts, un tas kungs, kad viņš ar tiem bija runājis, jā, tu tālāk nerunā, jā, un reka, ir uzņēmas debesīs un sēž pie Dieva labās rokas, un tie izgāja mācīja visās malās. Un tas kungs tiem darbā palīdzēja un vārdu apstiprināja. Ar ko? Ar līdzjošām zīmēm. Ar līdzjošām zīmēm. Tas ir trešais punkts, vairāk nerunāšu, kā mēs varam kalpot. Mēs varētu kalpot ļoti, ļoti daudz. Tālāk ir parunāt par to, kādai ir jābūt kalpa sirdī. Kādai ir jābūt kalpa sirdī. Tāpēc atvērsim Kolosiešiem 3:17. Kolosiešiem 3:17. Mums priekšā ir, ja? Es vēl pat nepaspēju izlasīt jums visu priekšā. Tā, vēl nelasīšu. Tad pirmkārt mums ir jāsprot, kam mēs kalpojam. Kam mēs kalpojam? Mēs nekalpojam, lai izrādītos cilvēkiem. Mēs kalpojam, lai Dievu pagodinātu. Lai pagodinātu viņa vārdu. Mums to ir jāatcerās.
Nebūs tā, ka visi cilvēki, es nezinu, tu varbūt esi kādā kalpošanas sfērā, teiksi, es visu nekur neesmu. Nē, tev ir jāsaprot, ja tur ir nekur neesi, tev ir jālūdz Dievu un jāprasa, kur man būt, ko man darīt. Bet tad, kad mēs saprotam, ka mēs esam kādā kalpošanas sfērā, Dievs mūs nolic kādā vietā, tad mums ir jāsaprot, kam mēs kalpojam. Un es sacīju to, ka vienalga var arī cilvēki, cilvēkam tu patiks vai cilvēkam tu nepatiks, tev ir jādara tas, ko Dievs tev ir līdzis darīt. Nesagaidi, kad cilvēki vienmēr nāks pie tevis un tevi slavēs. Tas nav vajadzīgs. Tas pilnīgi nav vajadzīgs. Jo Dieva vārds aicina, lai mēs, kā teikt, mēs jau saņemām pateicību no Dieva. Dievs tevi uzslavē. Dievs tevi uzslavē. Viņš saka, paldies tev, ka tu esi uzticīgs, ka tu to dari. Negaidi pateicību no cilvēkiem. Negaidi. Tad Pāvila vēstule Kolosiešiem, 3. Nodaļa, 17. un 23. Pāns. Un visu, ko vien jūs darāt vārdos vai darbos, to visu dariet Kunga Jēzus vārdā. Pateidamies Dievam, Tēvam, caur viņu. Un 23. Visu, ko darāt, dariet no sirds. It kā savam kungam un ne cilvēkam. Ja? Tad ievērojiet vienu vārdu. Visu. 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 Tas nozīmē pilnībā visu. Tur nav nekāda izņēmuma. Pilnībā nekāda izņēmuma. Tātad mēs esam atbildīgi par Dievu darbu. Dievs man ir iecēls konkrētā vietā un esmu atbildīgs par to. Un šeit ir rakstīts, visu, ko es daru, to es daru no sirds, es runāju sevi. Un ne cilvēkiem, bet tam kungam. Tam kungam. Kādam ir jābūt kalpam? Filipiešiem 4:6. Filipiešiem 4:6. Tepat arī uz atpakaļ, ja? 4:6. Ja? Un kā jau sacīju, es pirms lasu, kā jau sacīju, mēs esam iecelti no Dieva. Un ir mācītāji, ir evaņģēliskā lasīja, ja? Ir pravieši, ir bīskapi, ir diakoni, un ir izslavētāji, ir aizlūdzēji, un mēs varētu saukt, ja? Dažādās sfērās kalpotāji, ja? Bet mēs esam Dieva kalpi, no viņa iecelti, ja? Un pirmkārt, es gribētu runāt par to, cik svarīgi mums kā Dieva kalpiem būt pateicīgiem. Tas ir numur viens, pateicīgiem. Pateicīgiem. Tāpēc es aicināju atvērt mums 4. Nodaļu un no 6. Panta. Šeit rakstīts, nezūdieties nemaz. Pazīstama rakstuvieta, vai ne? Bet jūsu lūgumi, lai nāk zinām, Dievu priekšā ar pateicību. Ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Es izlasīju vēlreiz, nezūdieties nemaz. Bet jūsu lūgumi, lai nāk zinām, priekšā ar pateicību. Ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Es ticu, ka patiesi Dieva kalps vienmēr atradīs laiku, lai Dievam pateiktos. Par visu. Mums, saprotiet, mums ir tik daudz, par ko pateikties Dievam patiesībā, mīļa. Mums ir tik daudz, par ko pateikties. Mēs tā reizēm domājam, nekas jau tāds īpašs manā dzīvē nav noticis. Pat nevajag notikt nekam īpašam tavā dzīvē. Tev ir par ko pateikties. Es katru reizi liekas, kāpēc man katru reizi vajadzētu pateikties Dievam par to, ka Jēzu, tu atdevi savu dzīvību par mani. Es nevaru nepateikties tev. Es nevaru tev nepateikties par to, ko tu esi izdarījis. Tu par mani rūpējies, tu par mani gādā. Mēs reizēm kaut kādas lietas saliekam pa kaut kādiem līmeņiem. Tas tāds mazas lietas. Ko tas katru dienu, katru reizi Dievam tu teikšu? Es taču neesmu no mazas bērns, pilns, pristietis jau nopriedis. Ko man te ņemties? Dievam tas neinteresē. Nē, Dievam tas interesē. Amen? Dievam viņam tas interesē, ka mēs viņam izsakām visu, kas ir mūsu sirds. Es pasakos Dievam par savām acīm, par savām ausīm, par savu muti, par savām kājām, par savām rokām. Kad es joprojām varu staigāt, es varu lekt, es varu skriet, es varu pieliekties, es varu redzējis cilvēku iet šādā veidā, ja? Es ieraugu, es viņu saku, kungs apžēlojies, kungs pieskarīs, es nezinu, viņu pazīst, tev vai nepazīst, bet es pateicos, ka es varu iet šādā veidā. Es redzu iet ar kruķiem,
Es paskatos, kungs, atkal, jā, bet es eju, man viss kārtībā. Es varu redzēt. Es zinu, ka cilvēks sūdzās ar reci. Es varu redzēt. Es agrāk tikko biju, es biju bērns. Es redzu brillēm staigā ar brillēm. Kaut man būtu brilles, kaut man būtu brilles. Nu, nesaprot, bērns jau runā visādas muļķības, vai ne? Nu, tik skaisti, man taču patīk, es mammas brilles vai tēta brilles biju uzvilcis. Tās jau bija milzīgas daudz. Tādas brilles. Lūk, man būtu brilles, bet tad, kad jau nāca stilā, tās jau, nu, kas te tagad, jā? Jā? Kaut vai brālim tāds, jā? Tāds varētu brilles. Beigās, kad es nācu jau pie ticības, pestīšanu saņēmu, protams, tas bērnu prāts jau tālu prom, jā? Un saprot Dievs, cik tā ir milzīga vērtība, tā ir liela dāvana, žēlastība, jā? Kad es varu redzēt, ka es varu dzirdēt, ka es varu saprast, ka mums ir veselais saprāts, mīļie. Es varētu runāt un runāt par pateicību. Tā ir pavisam cita tēma, jā? Tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc būsim pateicīgi. Amen? Būsim pateicīgi par visu. Tad pirmā Tesaloniķiešiem man jau vēl nerakstuviet 5.18. Būsim pateicīgi, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgs moments mūsu lūkšanu dzīvē arī, jā? Tā, es teicu, pirmā Tesaloniķiešiem 5.18. Tā. 5.18. Par visu esiet pateicīgi. Jo tāda ir kura griba? Dieva griba. Es vienkārši to saku, kāpēc jums uzdoju jautājumu, lai jūs neiemiegat, lai jūs sakot līdzi, lai jūs esat tur iekšā visā, jā? Jo tāda Dieva griba Kristu Jēzu attiecībā uz jums, par visu esiet pateicīgi. Vai ir gadījies, kad jūs savā dzīvē zūdaties un jums kāds pasaka, bet Bībelē taču rakstīts, esiet par visu pateicīgi. Esat to piedzīvojuši? Nu, ir par negadījumu. Es to esmu personīgi piedzīvojuši, ka man to saka. Bet esi brāli par visu pateicīgs. Un tad gribas kaut ko atkal izsteigt, ne, bet es klusēju, bet tas taču ir Dieva vārds. Tas taču ir Dieva vārds, un rakstīts par visu esiet pateicīgi. Par visu esiet pateicīgi. Dievs sagaida no mums pateicību. Tas ir ļoti svarīgi. Neaizmirsīsim pateikties. Neaizmirsīsim pateikties. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tālāk, kādām ir jābūt kalpam? Tad pirmkārt es jau sacīju pateicīgam kalpam. Pateicīgam kalpam. Un vēl ko es gribu sacīt? Dievs viņš ļoti priecājas, kad mēs atnākam pie viņa un viņam pasakamies. Jā. Dievs, viņš priecājas, ka mēs nākam pie viņa un viņam izsakam savus lūgumus, bet vēl jo vairāk viņš priecājas, ka mēs nākam un viņam pasakamies. Atcerieties gadījumu par, man te mazliet nāk no tā raidījuma, par 10 spitālīgajiem, jā? Viņi atnāca pie Jēzus, viņi atnāca spitālīgi, jā? Un viņi aizgāja spitālīgi. Nē? Jā? Nē? Nē. Viens tas kaut kā. Viņi aizgāja spitālīgi. Un palika, jā, pareizi, jā. Bet viņi kļuva veseli, vai ne? Un cik atnāca pie Jēzus un viņam pateicās? Viens. Tas mums atgādina ļoti svarīgu patiesību. Cik ļoti svarīgi mums neaizmirst Dievam pateikties. Es esmu pats personīgi, es arī runājis par to, ka ir bijušas manā dzīvē, esmu lūdzu Dievam par konkrētām lietām, un Dievs ir Tevis atbildi. Un paiet kaut kāds laiks, un es saprotu, ka Dievam neesmu par to pateicis. Un es zinu, ka Svētais Gars, viņš mājumu klusu runā manā sirdī, bet tu aizmirsi. Aizmirsi, atceries, ko es darīju, jā, tavā dzīvē. Un es tā jūtu tādu nožēlu savā sirdī, bet es skrienu un Dievam pasakos, piedod, es aizmirsu, jā. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ja tu redzi, ka Dievs ir Devis tev atbildi. Momentā skrien pie viņa un pateicies viņam. Un arī, kā jau sacīju, negaida arī īpašu gadījumu savā dzīvē, jo tev ir par ko pateikties. Mēs jau runājam, mums ir par ko pateikties. Tātad esi pateicīgs kalps un kalpona. Amen? Amen. Tālāk, otrais, lūkšanu kalps. Lūkšanu kalps. Kā jau esmu minējis sākumā, jā, tas ir ļoti svarīgi. Tātad romiešiem 1, 9 līdz 10.
Romiešiem 1:9-10. Tā, pareizi, jā, 1:9-10. Dievs ir mans liecinieks, viņam es kalpoju ar savu garu, sludinādams viņa dēla evaņģēliju, kas jūs pastāvīgi piemin savās lūkšanās, vienmēr lūkdamies, vai gan beidzot pēc Dieva padoma nepašķirsies reiz ceļš pie jums. Un Jūdas 20, mēs trīs raksturies izlietam cauri. Jūdas 20, kāpēc saka 20 tur nav nodaļas. Tur tika viena nodaļa. Es pareizi saku, jā. Tur tika viena nodaļa. Tātad Jūdas 20. Tur ir rakstīts tā, bet jūs mīļoties stiprinātamies savā visu svētākajā ticībā. Lūdziet Dievu svētajā garā. Amen. Un Mateja 26:41. Mateja 26:41. Jums jau priekšā, jā. Kompjūters ātrāk iet, kā man rokas. Esiet modrīgi lūdziet Dievu, ka jūs nekrītat kārdināšanā. Gars ir gan labprātīgs, bet miesa ir vāja. Tas atkal atkārtošos, jā. Tad ļoti svarīgi, kā jūs sacījāt, jebkuru kalpošanu mēs darām. Tas ir pilnīgi vienalga. Tu neskaties uz to, ka tur ir kāds mācītājs, kāds evaņģēlis, viņam ir nu, milzīga atbildība. Protams, viņam ir milzīga atbildība. Bet tas, ka tu esi apkopējis, vai tu varbūt esi sētnieks draudzē, vai vēl kaut ko tu dari, ja, un cilvēki neievēro to, tas nenozīmē, ka tev nav vajadzīga lūkšana tavā dzīvē. Tev ir jābūt lūkšana kalpam. Tev ir jābūt lūkšana kalpam. Tev ir vajadzīgs spēks no augšanas. Tev ir vajadzīgs svaidījums. Tev ir vajadzīga atklāsme no Dieva, kā vadīt to kalpošanu. Ko darīt, ko piesaistīt, ko nepiesaistīt, kur iet, ko darīt, kā rīkoties. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Lūkšana, es jau sacīju, tas ir pamats. Mums ir jābūt lūkšana kalpiem. Un tad jābūt neatņemamai sastāvdaļai mūsu dzīvē. Un lasot arī pēdējo šo rakstu vietu, tad jā, esiet modrīgi lūdziet Dievu, ka jūs nekrītat kārdināšanā. Gars gan ir labprātīgs, bet miesa vāja. Ko Jēzus saka mācekļiem? Jēzus viņš lūdz, bet mācekļi, ko viņi dara? Viņi mierīgi guļ. Mierīgi guļ, es teikšu, krāts. Kad teikt dziļā miegā. Jums ir gadījies, ka jūs lūdzat un jūs aizmiegat. Nu, slavu Dievu, ka jūs atzīstaties. Es arī to esmu piedzīvojis. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi. Es runāju.